Re! Viss ēters ir te! Somijas pilsēta Tampere gatavojas lieliem hokejam. Pirmās spēles sāksies rīt, arī Latvijas izlasē. Ja, un pirmajā treniņā sportisti saskārušies ar sliktu ledus kvalitāti, bet cer, ka tas vairs neatkārtosies. Un no Tamperes ziņo Matīs Timofejevs. Somija, tāpat kā Latvija, ir viena no trim valstīm pasaulē, kurā hokejs ir sporta veids numur viens. Tas, ka šī valsts rīko pasaules čempionātu, viņiem nozīmē ļoti daudz. Mēs to lieliski izjutām divas dienas pirms hokeja svētku sākuma. Vietējā rokoncertā pilsētas centrā ļoti daudz cilvēku bija tērti Somijas izlases kreklos. Par čempionātu tošanos liecināja plakāti un karogi ne tikai topošajās fanu zonās, bet arī uz ielas un Tamperes kafejnīcās. Pat skulptūras ietērtas atbilstoši. Latvijas komanda Tamperē ieradās aizvadītajā naktī, nepilnas divas dienas pirms pirmās spēles, bet jau pirms tam ar kravas automašīnu Tamperē ieradās ekipējuma menedžeris ar kolēģiem. Īsā laikā tukšā ģērbtuve tika pārvērsta mājīgā bāzes vietā. Mums Covid protokola dēļ tajā viesoties neļāva, bet dažus kadrus tomēr noķērām. Tā kā mēs ienācām, izstījās, ka čempis būs tikai vēl pēc nedēļas, jo celtnieki instrumenti mētājās, sienas nav pabeigtas. Treneru istabu bija, es varēju aizsniegt šādi un šādi. Tā bija treneru istabas izmērs. Nu, tagad ir daudz patīkamāk apstākļā. Es domāju, ka arī mūsu apkalpojušais, tā teikt, personāls ekipē menedžeri ir varēni pastrādājuši, ka zināms forma brauc ar kravas mašīnu un viņi ieradās laicīgi jau šeit. Un, teiksim, jau bija padomāts jau video no šejienes, tas Hols Somu puis, kas ir šeit, jau bija atsūtījis video, bija novērtāts, kas trūkst tur. Jau bija veiklā sapirkti, pakramie kaut kur plauktiņi un izdarīts ir labs darbs, lai būtu, nu, cik tas ir čempionātos iespējami labi apstākļi. Tas, ka man asināta ir iekārtot trauku mazgātavā un aparāta stāv uz izlietnes, bet tas ir... Izlases dzīvo viesnīcā pilsētas centrā, lai arī tajā aizvadīta viena nakts, secinājumi par to ir gana skarbi. Īpaši vārdsargam Elvim Merzļikinam, kurš nu pats saņēmis ļoti patriotiski krāsot ekipējumu. Viesnīcā es uzskatu, ka tas ir visudīgākais, kur es esmu bijis savā dzīvē. Šorīt no rīta es sēdēju uz podu, Ronis mazgājās un es viss bija slapši. Tikai tā vēl tev saprast, ka man ir duša ar podu kopā. Es to neslēpšu. Viesnīca pilnīgākais, jā, bet neko, nesūdzēsimies. Gultas mazas kā armijā, tā kā viss labi. Spēles Latvija aizvadījis pirms 5 mēnešiem atklātajā Nokia arēnā. Pirmajā treniņā gan bija jāsastopas ar sliktu ledus kvalitāti. Pēc vairāk pieredzējušo līdera aiziešanas no Latvijas izlases Latvijas hokejā sākušies jauni laiki. Un arī uz Tamperi Harijs Vītoliņš ar atvedis jaunu komandu. Īpaši jau aizsardzībā 4 no 8 izlases aizsargiem šis būs pirmais pasaules čempionāts. Es nezinu, mēs negaužamies, tie ir mūsu šobrīd labākie un pieejamie. Tāpēc, jā, daudziem tas būs pirmais čempionāts, bet nu, tāda situācija, un viņi ir nopelnījuši šeit vietu sastāvā. Viena aiziet, nāk citi, un katram no tiem, kuriem tas jau ir 11. čempionāts, kādreiz bija pirmais. Nu, varbūt šobrīd tā situācija ir tāda, ka nu, vienlaicīgi, laikam, senobīskai tik daudz, teiksim, debitantu, bet, nu, jā, tāds ir laiks, un spēlēsim. Pirmā spēle Latvijai rīt pret ASV, bet turpinājumā vēl 6 spēļu maratons. To visu varēsiet vērot LTV 7. Tālāk tiks 4 no 8 komandām. Matīs Timofejevs, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija no Tamperes, Somijā.